Re, viss ēters ir te! Piedāvājot iespēju vakcinēties aptiekās, Veselības ministrija informēja, ka gatavība iesaistīties izteikuši 100 farmaceiti. Taču ne visur tas fiziski būs iespējams, it īpaši laukos, kur farmaceitisko pakalpojumu pieejamība kļūst aizvien sliktāka. Špoģi ir viens no lielākajiem un no Daugavpils attālākajiem ciematiem Augšdaugavas novadā. Līdzās ārstu praksēm šeit ir arī aptieka. Agrāk te strādāja 3 farmaceites, tagad 2 – māte ar mazmeitu. Tā kā trūks telpu, viņas nesaskata iespēju un vajadzību pašām sākt vakcinēt aptiekā. Tās aktuāli tikai pilsētās, kuriem ir atsevišķie kabineti. Mēs to nevaram darīt. Mums šeit uz vietas arī nav tādas vajadzības, jo veselības centrā ir gan potēšanas kabinets, tur viņiem atsevišķi viss, gan speciālisti ir. Līdzīgi spriež arī citā lauku ciematā, Rēzeknes novada Kaunatā. Nu, teorētiski man šeit tas būtu iespējams, bet praktiski vai ir vajadzība, tepat blakus ir medpunkts, kur strādā cauru nedēļu ārsta palīgs un ārsts atbrauc 2 reizes nedēļā. Es domāju, tas vienkārši nebūtu tā vērts. Kaunatas aptiekai septembrī mainīts darba laiks. Tā kā kolēģi aizgājusi pensijā, tagad šajā ciematā farmaceite strādā tikai 2 dienas nedēļā. Tikmēr citā Rēzeknes novada ciematā, Rogaukā, aptieka nesen likvidēta. Arī Špuģos atceras, ka pēc tam, kad aptieku slēdza kaimiņa ciematā, bijis daudz neapmierināto. Veselības ministrija cer, ka iedzīvotāji laukos vairāk pieradīs pie iespējām pakalpojumus saņemt attālināti. Gribētos, ka lai arī tās aptiekas ciematā nav, bet tas cilvēks ciematā zina, ka viņam ir aptieka kaut kur pilsētā, kurā viņš gandrīz vai var uzzvanīt tad, kad viņam ir vajadzība pēc šīs te farmaceitiskās aprūpes, lai sniedz konsultāciju gan par zāļu lietošanu, gan par kaut kādu, vieglu slimības simptomu gadījumā sniegt arī konsultācijas un nepieciešamības gadījumā piegādātu zāles. Mazo lauku aptieku īpašniekus, piemēram, individuālos komersantus, Veselības ministrija piecerējusi atbalstīt novēršot konkurences risku, proti ieviešot kritēriju, ka nelielās apdzīvotās vietās ar ne vairāk kā 2500 iedzīvotājiem drīkst atvērt tikai 1 aptieku. Šie aptieku kritēriji maijā iesniegti ministru kabinetā, bet vēl nav skatīti. Tikmēr paši aptieku īpašnieki iespējas izdzīvot laukos meklē aptiekas pārstrukturizējot, kādas citas nereti jau aptieku tīkla, aptiekas filiāli. Filiāli laukos, tas ir viens no risinājumiem. Un mums ir arī daudz tās individuālās aptiekas, kuras vada profesionāļi un viņi zina reģionu problēmas, un viņi ir pieraduši arī tās risināt un sadarboties ar pašvaldībām. Līdzīgi tas noticis Kaunatā, jo īpašniecei pieder arī aptieka Rēzeknē. Var teikt, ka es, tā kā sponsorēju no pilsētas aptiekas to filiāli. Redzēs, kā te būs. Kā būs? Ja farmaceits strādās, tas... Strādās. Ja mums te arī ar tiem dakteriem, kas būs. Ja iesprojām, te būs. Ja cilvēku mazāk paliek. Dinieģim Ļanava, Māris Justs, RTV.